Personīgie dati ir jāglabā tikpat rūpīgi kā savas naudas maksas. Tā uzsver Latvijas Nebanku kredītdevēju asociācija, kas šodien sāk izglītojošu kampaņu ar nosaukumu Rūpējies par savu datu drošību. Kampaņas mērķis ir pievērst iedzīvotāju uzmanību personīgo datu aizsardzībai internetā. Par akciju plašāk jautāsim Latvijas Nebanku kredītdevēju asociācijas vadītājai Baibai Formanē. Labrīt! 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 Kādas kļūdas cilvēki visbiežāk pieļauj, ja runājam par personīgo datu glabāšanu drošību internetā? Nu, cilvēki visbiežāk tās klasiskās kļūdas, ko pieļauj, ir izvēlās paroles, kuras ir ļoti viegli uzminams, piemēram, savu bērnu, tuvinieku vārdu vai pilsētu nosaukums, kuros viņi dzīvo. Halo, jā, dzirdam jūs! Savukārt, otra visļopietnākā kļūda ir savukārt šīs paroles, PIN kodus un pārējos datus pielīmēt ar satvainojos, es ļoti slikti jūs dzirdu. Halo? Mēs jūs dzirdam Mēs labi, viss kārtībā. Savukārt, paroles un PIN kodus izpaužot citām personām, uzrakstot uz lapiņas un noglabājot turpat naudas makā. Nu, kā arī tāds rētāk izplatīts kļūdus, bet tomēr, kas bieži izskan arī mēdījos, ka cilvēki neuzmanīgi šos savus internetu banku datus pieejas dot citām personām gluži nepazīstamām un tādējādi apdraud gan sevi, gan arī savu finansiālo situāciju. Ar kādiem tad paņēmieniem šī te kampaņa rūpējies par savu datu drošību veicinās šo cilvēku izpratni? Nu, pirmkārt, mums būs divas nedēļas, mēs izplatīsim informāciju masu medijos video rullīšu formātā, kur mēs aicināsim cilvēkus pievērst uzmanību pastiprināšiem saviem personīgajiem datiem. Otrakārt, visās Latvijas pastu nodaļās būs pieejams paskartīts ar pirmajiem padomiem, ko būtu nepieciešams darīt. Un speciāli šim ir atklāta arī mājaslapa pieskata datus LV, kur mēs kopā ar informācijas tehnoloģiju drošības incidentu novēršanas institūciju CERTLV arī šos padomus sniegsim. Ja kurā gadījumā pirmais, kas ir nepieciešams darīt, ir sākt par šiem saviem datiem domāt, un otrkārt noteikti arī ir vērts padomāt par saviem tuvākajiem sevišķi veciem cilvēkiem, kuri šodien arī mūsdienās ļoti daudz finanšu darījums arī veic internetā, bet par savu datu drošību domā iespējams mazliet mazāk. Paldies!